Re, viss ēters ir te! Jā, bet vēl viena no aktualitātēm bez šaubām saistīta ar Covid ir, kā jau pieminējām, mēneša vidus, kad bieži vien daudzos amatos, tai skaitā arī skolās, protams, nevarēs strādāt bez šī sadarbspējīgā vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta. Un liela daļa, varbūt, ka daļa no darbiniekiem dažādās jomās arī tīši vai netīši dodas slimības atvaļinājumā. Un šobrīd vairāk par šo jautājumu arī turpinās mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es esmu šobrīd pie kādas skolas porciemā, un jūs noteikti man aiz muguras redzēt, ka uz skolu iet bērni, jo no vakardienas skolas atkal klātienē gaida 1., 3. Klašu skolēnus, un mums sarunai pievienojas Rīgas domas izglītības departamenta pārstāve Anita Pēterkopa. Labrīt! Un sakiet, vai vakardien visas Rīgas skolas ir varējuši atvērt savas durvis mazākajiem skolēniem? Labrīt, labā ziņa. Pilnīgi visas Rīgas skolas ir atvērušas durvis mazajiem izlietojamiem klātienē. Jāsaka tā, ka 4. Līdz 12. Klases diemžēl turpinās mācības attālināti, bet mazie bērni var doties uz skolu. Tāpat arī speciālās izglītības iestādes turpina darbu klātienē, kā arī tie bērni, kuri mācās speciālās izglītības programmās, ar garīgās attīstības traucējumiem, smagiem garīgās attīstības traucējumiem, arī varēs mācīties klātienē 4. Līdz 9. Klašu grupā. Mēs redzam šeit arī aiz muguras, ka bērni pirms ieiešanas skolā uzliek maskas. Vai ir kādi stingrāki nosacījumi stājušies spēka atšķirībā no mācību gada sākuma septembrī? Atšķirībā no mācību gada sākumā noteikti stājušies spēkā stingrāki nosacījumi bērniem. Visiem bērniem skolā jālieto maskas gan mācību stundu laikā, gan starp brīžos. Tāpat maskas jālieto arī ir pedagogiem un maskas jālieto arī trešām personām, ja tās ierodas skolā. Pēc divām nedēļām plānos, ka arī lielākie skola audzēkņi varēs iet mācīties klātienē, bet pēc divām nedēļām arī paiet termiņš, kad nevakcinētiem pedagogiem nāksies atstāt darbu. Vai jums ir daudz informācija par šādiem pedagogiem? Jā, mēs informāciju regulāri apkopojam par situāciju Rīgas skolās ar pedagogiem. Un, protams, gaidam, ka tuvosies 15. Novembris, tad šo situāciju atzināsim precīzāk. Bet jau šajā brīdī mēs zinām, ka katrā skolā būs kāds 1 līdz 2 pedagogi, varbūt atsevišķās skolās vairāk, kuri ir pieņēmuši lēmumu nevakcinēties. Vai ir plānots, kā aizpildīt šos acīm redzami robus? Ar skolu administrācijām mums sarunas notiek jau šajā brīdī, tiek sniegtas rekomendācijas, to darīsim arī turpmāk. Ir plānots konsultēt skolu direktors arī aicinot kopā sanāksmē tiešsaistē. Ir daudz rīki, kurus varam izmantot, un galu galā Rīga ir liela. Pedagogu skaits Rīgā ir liels, un to pedagogu skaits, kuri atteiksies vakcinēties, būs nebūtisks pret visu pedagogu skaitu. Domāsim par daudzām metodēm, ko pielietot, kā tie pedagogi, kas nestrādā lielām vakancēm, varētu paņemt vēl papildus slodzi, kā arī skatīsimies uz to, kā kurai skolai, jo arī mācību priekšmetu un stundu plānu mēs varam uz laiku mainīt, jo galvenais ir sasniedzamais rezultāts mācību gada beigās, lai mācību priekšmetos ir notikušas visas mācību stundas. Vai jūs esat domājuši, kā varētu notikt no 15. Novembra šī droša atgriešanās skolā visiem pārējiem skolēniem? Nu, skolas ļoti rūpēs par šo drošo ienākšanu skolā. Skolās ir izdotas kārtības, ir informēti vecāki par šīm kārtībām. Vecāki zina, ka uz skolu nedrīkst nākt bērns, ja viņam ir elpceļu saslimšana. Vai tas arī tiek kā kontrolēts, pastiprināt? Jā, viennozīmīgi klašu audzinātāju rūpe ir pāraudzīt, kas notiek ar klases skolēniem. Un mums ir ļoti veiksmīga sadarbība ar SPKC. Tad, kad notiek iknedēļas regulārās testēšanas, tomēr tie gadījumi, kad ir, diemžēl, pozitīvi testi, tiek savlaicīgi uzzināti. Un tad skola ļoti aktīvi rīkojas sadarbībā ar pašvaldību un klases mācās karantīnā. Jāsaka tā, ka nosacījums, lai skolā varētu skolēns ienākt, ir viens – ir jābūt COVID negatīvi.